mākslinieka Indriķa Ģelža darbos cilvēks bieži sakūst kopā ar ikdienu, savu darba vietu, apkārtējām lietām un kļūst par vienotu matēriju. Indriķis nenovelk robežas, bet ievieto cilvēkus priekšmetos. Viņš īpaši jūtīgi uztver mūziku, tādēļ patiesi priecājies būt režisors un mākslinieks instrumentu videoklipam, radot jaunu realitāti. Skatoties attālumā uz horizontu, es tā kā saprotu, ka es tur neatrodos, bet es redzu tā kā vienu tādu kopēju ainavu, kurā atrodas tie cilvēki, bet nu reāli es jau viņus tur neredzu. Un saprotu, ka no otras puses skatoties, es esmu apgrieztās situācijā. Tajā horizontā vai kur viņi tur skatās, viņi varētu atrasties jebkur. Tur tāda, principā, brīvs mans personīgs fantāzijas lidojums, kur tad, nu, kurus iedomājies viņus ielik, kur viņi varētu būt, un tā arī es viņus tur veidoju. Gribējās dabūt to ikdienišķo iekšu. Kā atzīst pats, periods ar cilvēku iekausēšanu priekšmetos esot noslēdzies. Tagad viņā raisās citas pārdomas. Arī viņa darbnīcā nevar nepamanīt, ka viņš virtuozi graiza un rotaļājas ar auto detaļām. Indriķim patīk izmantot dažādas mākslas medijus savu darbu radīšanai un attēlot visdažādākās tēmas, kas aktuāls pašam un šobrīdējam laikmetam. Ja domājat, kā māksla vispār kā tāda, zem viņas slēpjās daudz interešu grupas. Tur ir, ir ekonomika, politika, filozofija, matemātika, nu principā jebkura joma, un tieši tas arī man patīk tā kad principā kā mākslinieks, man liekas, var jebkurai tēmai pieskarties. Izstāde Sveika galva zem viena jumta sapulcējusi šobrīd aktuālos latviešu gleznotāju, tēlnieku, fotogrāfu un videomeistaru darbus. Tik daudzu mākslas veidu satikšanās vienu vietu Latvijā ir retums. Starp Evelīnas Deičmanes, Lailas Pakalniņas, Kaspara Rolšteina, Lienas Mackus, Ojāra Pētersona darbiem apskatāms arī Indriķa Ģelža darbs, kurā viņš divās daļās sadalīs auto un abu pušu krāsu saplūdumu skaidro ar paša interesi par to, kā cilvēki uztver viens otru. Pēdējā gada laikā man interesē tēma par lietu, objektu, šajā gadījumā personu, esamību vairākās apziņās vienlaicīgi. Ja es esmu nonācis piecu cilvēku uzmanības centrā, viņi mani sadala piecos eksemplāros. Nu, es atrodos tajā gadījumā piecās atšķirīgās apziņās. Tas darbs sastāv no divām daļām – ir zilais video pie sienas un mašīna, kur ir pārdalīta divās daļās tieši vietā, kur sēž autovadītājs. Indriķim, neskatoties uz sasniegumiem un daudzajām izstādēm, ir tikai 25 gadi. Šobrīd domā par savu, kā latviešu mākslinieka, nākotni. Tagad beigšu maģistru un esmu tādu sliekšņu, lai turpinātu tās mācības kaut kur tālāk ārzemēs. Bet tad no septembra es tagad arī pie tā strādāju, lai es kaut kur tiktu tālāk. Bet, nu redzēs, pagaidām man nākotne ir tāda miglā tīta, es zinu, ka turpināšu iesākt to, bet kādā virzienā tas aizies kaut kādā ziņā tā ir laimes spēle, jo es piesakos vairākām skolām un katra kaut kādā ziņā noteiks to likteni, kā tālāk es iegrozīsies. Arī, ja es paliku šeit, tad nu, jebkurā gadījumā, es domāju, viss ir atkarīgs tikai no manis. Kā ir būt laikmetīgiem māksliniekam, jaunam laikmetīgiem māksliniekam Latvijā? Nav viegli, jo kas traucē arī skatoties apkārt, kad nereti, kad jaunie mākslinieki strādā pie jaunas izstādes, trešdaļa viņu veltītais laiks un enerģija aiziet meklējot, kur izstādīties. Tas, protams, notiek daudz kur, bet šeit tas ir īpaši, man liekas, īpaši problēma, jo ir pāris galerijas, kurām ir, manuprāt, 2-3 gadu rindas pat. Un tas vienkārši bremzē to arī attīstību, jo, man liekas, jāstrādā izstāde pēc izstādes, lai tu visu laiku būtu aktīvs un bez nekādām pauzēm. Latvijā ne tikai jaunajiem esot grūtības izstādīt savus darbus, trūkst telpu – laikmetīgais mākslas muzejs. Man liekas, viņam jau sen vajadzēja būt. Tas ir skaidrs. Tagad priecē tas, ka par to tiek daudz runāts, bet nav kaut kā tā ticība, ka tas tiešām reāli arī notiks.
Nu, protams, tā sajūta, ka tas ir Datu Smelbārdas rokās, es domāju, ja viņai būs tā vēlme un tiešām arī no sirds uzņemsies to, es domāju, varbūt, bet nu redzēs, es nezinu. Un te draugiem, piemēram, vecmāmiņas bieži vaicā, nu kas ir tā laikmetīgā māksla? Nu, pilnīgi elementārs jautājums. Un, kā vēl labāk to uzzināt, ja atnāks napstīties pašam? Un, tad tas ir ļoti būtiski, lai kaut vai turētu to aktualitāti, lai cilvēki redzētu, kas notiek šodien. Un, man liekas, pat to pat nevajadzētu runāt, bet Latvijā tā ir problēma, nu, ka tam ir pilnīgi pašaprotamai lietai. Kā jaunam māksliniekam, kurš attēlo savas un sabiedrības pārdomas, būtiski parādīt savus darbus, sajust izaugsmi un veidot diskusiju. Ja es redzu, ka Latvijā ir tāds laikmetīgās mākslas muzejs, kad man būtu lielāks stimuls vēl strādāt, lai kāds no maniem darbiem tur nonāktu. Un tas tieši ir to jauno mākslinieku mērtiecību un vēlmi varbūt nu, redzēt kaut kādus mērķus vai, nu, nu, principā, ka tev ir iespēja nonākt kaut kādā laikmetīgā mākslas muzejā, un tas noteikti būtu stimulējoši. Tie laikbiedri un draugi, kā nu, kolēģi, viņi visi iedvesmo. Un ir ļoti svarīgi, man liekas, arī tā konkurence, ja viņi rada, ja viņi ir veselīgi. Tomēr tu sāc, man liekas, arī domāt nevis par to, ka tu varētu uztaisīt kādu darbu, bet tu jau sāc domāt, kā lai es uztaisu nedaudz labāku darbu, un tad tā viens otru nedaudz pa solītiņu, to viņš tiek uz augšu.